Re! Viss ēters ir te! Vēl 2020. Gada vidū uzņēmums Latvijas dzelzceļš krāva apjoma krituma dēļ apturēja savus elektrifikācijas plānus. Tagad uzņēmums pie tiem atgriezies ar jaunu spāru. Līdz 2040. Gadam plānots elektrificēt visu Latvijas dzelzceļa tīklu, modernizēt infrastruktūru un pātrināt vilcienu maksimālo ātrumu. Projekta kopējās izmaksas mērāmas miljardos eiro un turpiņ Ģirds Svirbulis. Europas zaļais kurs, Rail Baltica projekta īstenošana un jaunie pasažieru vilcieni nākamajos gados sola būtisku dzelzceļa pasažieru pieaugumu, prognozē Latvijas dzelzceļš. Tādēļ uzņēmums atspēries būtiski uzlabot savu pakalpojumu kvalitāti. Tas mērķis ir tiešām padarīt šo pasažieru vilcienu videi un lietotājiem draudzīgāk, nekā viņš ir šodien. Un mūsu mērķis ir tieši šie infrastruktūras uzlabojumi. Ja? Un tas man liekas, tiešām ir ļoti būtiski, lai tiešām cilvēki pārsēstos no varbūt savām ierastajām automašīnām, šatad no velosipēdiem, lai pārsēstos tomēr uz vilcienu. Latvijas dzelzceļa līnija kopējais garums ir aptuveni 2000 km, bet elektrificēti no tiem ir tikai aptuveni 250 km. Tie ir vēl padomju laikos elektrificētie maršruti no Rīgas uz Jelgavu, Skulti, Tukumu un Aizkraukli. Latvijas dzelzceļš iecerējis līdz 2031. Gadam šajos maršrutos pāriet uz modernāku 250 kV sistēmu, bet līdz 2040. Gadam elektrificēt arī lielāko daļu pārējo līniju. Pierobežu iecirkņu elektrifikācija atkarīga no attiecībām ar Baltkrieviju un Krieviju. Vienlaikus modernizācija sagaida arī citu infrastruktūru. Jau uzsākta projektēšanas darbi pirmo 48 staciju modernizācijai maršrutos Rīga Krustpils, Zemitānis Kulte, Rīga Tukums 2 un Rīga Jelgava. Tie izvēlēti, jo tieši šajās līnijās vispirms sāks kursēt jaunie vilcieni. Tur tiks izbūvētas paaugstinātās pasažieru platformas, jaunas vienota dizaina stacijas, nojumes, informatīvie stendi, autostāvietas, velosipēdu novietnes un citas ērtības. Šobrīd notiek projektēšanas darbi, visi konkursi ir noslēgušies pa visām 48 platformām. Šobrīd norit projektēšanas darbi un jau pavasarī sāksies būvniecība. Pašlaik maksimālais pasažieru vilcienu ātrums Latvijā ir 120 km stundā. To iecerēts palielināt līdz 140 km stundā, dažviet pat līdz 160 km stundā. Tas nozīmē, ka piemēram no Rīgas uz Liepāju varētu aizbraukt par stundu ātrāk nekā pašlaik. Latvijas dzelzceļš arī iecerējis Rīgas teritorijā izveidot 4 jaunus vilcienu pieturas punktus – Sarkandaugavā, Čiekurkalnā, Īģu ciemā un Boldrājā. Savukārt līnijā Rīga-Jelgava pašreizējā atgāzenes stacija tiks pārvietota un turpmāk atradīsies pie bērnu slimnīcas. Kas no visām šīm iecerēm tiks realizēts, tas atkarīgs no pieejamā finansējuma. Kopējās Latvijas dzelzceļa iecerēto pasākumu izmaksas ir aptuveni 4,5 miljardi eiro. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.